20 sajūtas. It kā būtu 2010. Un es vēl jauns. Klātas pilnas, ne? Ai, cik ļoti es kādreiz mīlēšu to mūziku. Sako līdz paņķiem draugs, ja tev tād vispār nav. Tu klausies lielo lainu, no man tavā vietā kaun. Es paņem laik, lai pavērot situāciju no mals. Latvijā reps ir uz ceļiem, to vajag pacelt uz augšu. Stāvo kaut kur zārkā patstāvī, griež uz riņķi. Astra, mastra, votel ziņģe. Vārdu krājums labi, abec slīmenē. Es tagad uzesināšu slovu karnā zīmulīt. Tu tici visiem bīfiem, tātad tu esi tīmeklī. Tu esi mudaks, apsveic protu turēt līmenī. Cik tur visādi projekti repa nāk un iet. Ozols nerepot, kliets Gustavs nerepot, dzied. Kur tam arī normāli gadā iznāk viena dziesma. A es turpinu izliet veseli YouTube miers. Paklausījos nātur, nu tur kur skelet danco klipa. Nezin pret ko viņš tur sitās, bet paņēm normāli tos dirbt. Nezin, kas tagad jums tur repā vietā pirmā. Bet tie, kas pasniedz gada balvs ar galvu točni ir. Ar ausim točni ir bēdīgi, nospiežat pogu stop. Man vajag atgriezties pie saknēm, teleportēt sroči. Tas koks ir mirsi, jā, var mēģināt paglāb vēl. Bet labāk iestādīt jaunu, lai viss vētras var panest. Kur skaties visur kope, no krieviem amerikosiem. Kur skaties visur heito internetā, visi ir boss. Na iekāp manās krosās uz dienu, kā teis raivos poks. Jums mūzika vienmēr ir bijis joks, a man ne joks. Es te cenšos izglābt kādu, kuru dzīvi moc. Es cenšos arīmēt, lai visiem nonas paškas nost. Un mans reps nevisai piemērots ir disonēm skolas. Bet viņš palīdz tiem, kas klasē seš pēdējos solos. Un var nopirkt fans ar visādām fiškām un trikiem. Instagramā dāvin bauvs vienam tur no simtiem. Jūs mūzika pirms vēl ir dzimus, lānam jau mirs. Kāns teic, ja jūs nejūtat šito hater, ejat dirst.